Salaspils memoriālais ansamblis Blaumiņa piemineklis Brakos piemiņas zīme pirmajai latviešu teātra izrādē Rīgā Kronvalda parkā. Tie ir tikai daži no izcilā tēlnieka Oļega Skarējiņa darbiem, kuram veltītā izstāde Nesalaustais, nu pat atklāta māksliniekam tuvajā Madonas pusē. Esmu sajūsmā par to, ka beidzot ir šī izstāde veltījums tomēr Oļega vecākiem, jo tie ir cēlušies no līderes. Un māmiņa, Oļega māmiņa atgriezās no Krievijas un tā guļ līderu skapos, Oļega piemineklis tur ir. Mēs esam priecīgi, ka mēs esam apsiemojuši un atcerējušies šo dzimtu. Zīmīga un svarīga personība, kura varbūt ir palikusi ēnā, vismaz dzīves nogalē, un ļoti svarīgs darbs paveikusi. Un savā vienkāršībā ir spējusi atstāt ļoti lielu mantojumu nākamām paaudzēm. Mēs viņu gribam uzskatīt par mūsu novadnieku, lai arī dzimis Krievijā, viņā vecāki ir nākuši no līderes puses. Un līdz ar to mēs tā labprāt lepojamies ar tiem cilvēkiem, kas ir devuši to devumu mākslā, devuši kultūras un mākslas dzīvē gan Latvijā, gan faktiski arī ārpus Latvijas robežām. Kad es ienācu izstādē, pirmkārt mani pārņem emocijas, būtiski piemetās zosādi, ja? Ne jau tāpēc, ka te ir augsts, bet tāpēc, ka aiz katra, ko es ieraugu, es redzu visu tās emocijas, kas tur ir. Tad izstādē ir ļoti tāda emocionāla parāda Oļega Skarējiņa, teiksim, nu, tāpēc būtības, ja? Jo aiz mākslas darba jau stāv cilvēks, ja? Un mākslas darbs atspoguļo cilvēku. Un tas teiciens Nesalaustais ļoti labi raksturo gan Oļegu, gan arī šo izstādi, ja? Viņa tēvs. Kopš mazotnes Krievijā dzimušajam latviešu izcelsmes māksliniekam nav bijuši labvēlīgi dzīves apstākļi. Karš, izdzīvošana, apcietinājums, izsūtījums, nemitīga pārvešana no viena lēģera uz otru, dienests, toties iegūta prasme nepadoties un izturēt. Ir kā Krievijā dzīves, ja? Bet viņš tāds kārtīgs vidzemnieks ar darbu pietātēra, ja? Bez tādām kaut kādām negatīvām īpašībām, teiksim, kā skaudība, kad es esmu labāks nekā citi un tam līdzīgi. Viņš tāds pieticīgs bija, ja? Bet arī jaunībā, protams, bohēmisks bija, ja? Jo bohēmi jau piedara arī pie mākslas. Viņš neprasīja no dzīves daudz, ja? Bet viņš to savu sāpi, ko viņš bija uzkrājis mūža galā, jo viņam mūža tas ļoti grūts bija, ja? Viņš tomēr izlika taisa mākslas darbos. Šī izstāde ļoti labi un uzskatām parāda šos tēlniecības darbus. Ļoti daudz ir ģipša atlējumu, ļoti daudz ir šo te skiču, jo mēs dzīvos pieminekļus nevaram atvest, tie ir smagi, tie ir savās vietās jau atrodas. Un tad tas, ko izdarīja mūsu mākslas nodaļas vadītāja Elīna Krupko, tātad kopā ar Skarējiņa kundzi veidoja, atlasīja šos materiālus, atlasīja mīļākos darbus, lai tiešām Skarējiņa tēlniecības darbi tiek parādīti plašā amplitūdā. Māksla bija Oļega Skarējiņa darbs un dzīve, vienmēr nedalīta harmoniska vienība, iekšējas nepieciešamības radīta sava laika un vides atspulks, kur allaž līdzās viņa dzīvesbiedra Irēna. Viņš bija tik vienkārši cilvēks, ka nekad nevarētu pateikt, ka viņš ir tik liels tēlnieks. Un tikai tagad, kad jau viņa vairs nav, es to sāku saprast pa īstam, ja? Jo viņš man vienmēr bija viens vienkārši cilvēks blakām. Ja? Nu, es redzēju, ka viņš strādā, bet tagad šajā brīnišķīgajā telpā es redzu, cik skaisti viņi dara, cik skaisti. Es esmu lepna par Olegu. Tā kā es apsveicu jūs vidzemnieks ar Olegu Skarējiņu. Ko jūs tagad esat atkal atklājuši pa jauni. Lai sajustu Latvijas monumentālās tēlniecības stūrakmens Oļega Skarējiņa nesalaustu un spītīgo dzīves garu, ik viens tiek aicināts apmeklēt Madonas notpētniecības un mākslas muzeju, kur izstāde Nesalaustais būs skatāma līdz 8. septembrim. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.